それは Arak. Tiešām? Ko tu izdarīji ar mašīnu? Bija vēl viens crash, izkrita ārā. Baterija. Bodijas ļoti nokrakšķēja. Te mēs varam redzēt, kur bija pievienota baterija kādreiz klāt, ja? Nu, te kādreiz bija stiprināts bodijas. Jā. Duga. Tagad ir krokodīls. Priekša arī labi. Priekša visa. Priekša. Nu, tas ir vecs KG bodijas. Oh,